Labvakar, ETV skatītāju piekdienā. Rīt Burtnieka ezera krastā tiks izdejota gada īsākās nakts sagaidīšana deju uzvedumā no gaismas līdz gaismai. Šovakar raidījumā ikdien ielūkosimies vienā no mēģinājumiem. Stāstīsim arī par jauno izfilmu Sabiedrotais, kura tapusi sadarbībā ar Lielbritānijas vēstniecību, un parādīsim, kādos mākslas darbos par pamatu izmanto Baltijas ozolus. Latvijas un Lielbritānijas attiecības bijušas ļoti nozīmīgas jau neatkarības cīņu laikā. Par šo laiku notikumiem stāsta jaunā izfilma Sabiedrotais, kura tapusi sadarbībā ar Lielbritānijas vēstniecību. Vairāk par šo notikumu un turpmāku sadarbību tieši kultūras jomā devās noskaidrot mans kolēģis Elis Krastiņš. Šodien, 2. augustā, Valmierā viesojās Lielbritānijas vēstniecības vēstnieka vietniece Rūta Radževetpisana. Viņa apciemoja Valmieras pilsētas pašvaldību, Valmieras biznesa inkubatoru, kā arī devās uz filmu Sabiedrotais seansu, jo šī filma ir tapusi sadarbībā ar Lielbritānijas vēstniecību. Vaicājām, par ko tad īsti ir filma. Filma ir par notikumu, par kuģi Saratova, uz kura uzturējās Latvijas Republikas pagaidu valdība. Šo kuģi apsargāja Britu jūras spēku, un tas bija ļoti aizkustinoši, ka tieši mums bija šī loma, jo 1918. Gadā palīdzēt Latvijai cīņā par neatkarību, un mums bija ļoti svarīgi parādīt tieši šo aspektu. Ko tad par filmu domā pati vēstnieka vietniece? Man šī filma liekas fascinējoša. Es jau mazliet zināju par šo vēstures posmu, bet to visu redzēt uz ekrāna, šos notikumus, šo laiku un cilvēku lomas, man tas liekas ļoti interesanti. Tātad mēs turpināsim rādīt šo filmu dažādās Latvijas pilsētās. Tāpat arī oktobrī Rīgā Latvijas Nacionālajā bibliotēkā būs svarīgs notikums, kurā tiks izstādīti dažādi arhīva materiāli, tāpat arī kuģa žurnāls, kas skar šo pašu Latvijas vēstures periodu. We've got a logbook from a ship that was involved in Latvia at that time as well. Kuram gan mazajam dejotājam nav bijis sapnis dejot uz lielās skatuves krāšņā uzvedumā, kā to dara pieredzējušie mākslinieki, Burtnieka novada bērniem. Šajā ziņā tas vairs nav tikai sapnis no jau 4. Vasaru, proti šogad jau 4. Reizi Burtniekos būs deju liela uzvedums, kurā novada jaunie dejotāji uzstāsies kopā ar deju skolas dzirnes dalībniekiem. Un visu šo nedēļu Burtniekos horeogrāfa Aga Daņļeviča vadībā noritē mēģinājumu, lai rīt Burtnieka ezera krastā izdejotu gada īsākās nakts sagaidīšanu deju uzvedumā no gaismas līdz gaismai. Vienā no mēģinājumiem ielūkojās arī Vidzemes televīzijas kolēģi. Dedziet gaiši āni un līgo, līgo, augsta kalna galiņā ir līgo. Šīs nedēļas drēgnums jau ienes vasarā prudenīgai notī, bet Burtnieka ezera krastā visu šo nedēļu tiek izdzīvots salngriežu jeb līgo vakara noskaņas uzvedumam no gaismas līdz gaismai. Iepriekšējās vasarās līdzīgā nometnē kopā ar Agra Daņļeviču un dzirnu dejotājiem Burtnieku bērnu un jaunieši gatavoja deju uzvedumus, viņi dejoja vienu vasaru, Mauglis jeb džungļu zēns un spēlēja dancoju. Šī gada izrāde ir par Jāņu nakts tradīcijām, un kur es agrim teicu, ka man liekas, ka nu jau ir tas brīdis pienācis, kad vairs ir ne tikai bērni un jaunieši, bet kad mums pievienojās seniori un vidējā paaudze. Un tā mēs šogad esam plaši, mēs esam pārstāvēti, un mēs būsim tāda ļoti, ļoti liela saime, nu kā jau līgo vakarā. Oriģinālā šis darbiņš vispār ir tādam, jāsaka, ļoti mazam dejotāju sastāvam. Viņš ir pirmizrāde, viņam bija 2000. Gada Hanoveres Expo izstādē. Tur mēs dejojam tikai, man liekas, 4 vai 6 pāri. Šeit būs 170 dejotāji, man vai pat 180. Valter, tev kolēģis tur zaļajā kreklā kustās visu laiku. Biedrības Paulēna valdes priekšsēdētāja Inese Karnāte
kuru var teikt, ka ir viena no šo deju uzveduma ieceres aizsācējām, stāsta, ka galvenā doma jau bija iedrošināt un motivēt novada bērns un jauniešu. Mazās lauku skolas, šīs ir mazās skatuves, ja, kur tie mūsu lauku bērni, ja, viņi jau ir nedroši. Bet šeit ir daudz bērni, ja, viņi ar katru izrādi kļūst pārliecinātāki par sevi, viņi ir motivētāki, viņi notic tām savām spējām, un man liekas, tas ir milzīgs ieguldījums tālāk viņu nākotnē. Bet ne jau tikai bērni, bet arī šīs viņu ģimenes ir tās, kas kļūst aktīvākas, iesaistās Putnieku novada dzīvē. Tā atmosfēra un visi cilvēki un kopības tā sajūta, ka nav tā parastā ikdiena, un kad šeit tās dejas ir daudz savādākas un emocionālākas, un kā arī kā ir koncerti, tad dzīvā mūzika ir, un tas viss to sajūta ir savādāk, un tu zini, ko tu pa nedēļu gatavo, lai beigās būtu kaut kas tāds liels. Man interesē, man patīk Danilēviča choreografija, un kā viss notiek, kā draudzība, un galvenokārt tā ir pieredze ar darboties komandā un visu panākt. Nu, vienkārši to, ko mēs tagad darām, tas tā kā nedarās pa nedēļu. Tur vajag mēnesis ilgi mācīties visu, un mēs pa nedēļu tiekam galā. Daņīla pēc piedalīšanās deju uzvedumos tagad jau var apsvērt iespēju par turpmāko piedalīšanos arī deju skolā Dzirnes. Savukārt citiem dalībniekiem nevienam vien, tā ir bijusi arī motivācija mācību gadu laikā apmeklēt savus skolas deju kolektīvus. Te centrālajai muguns, kuram šī pusē. Kāds ir skolotājs? Ļoti forši. Stingrs prasīs, bet ļoti forši. Man jau reizēm ir ļoti bēdīgi skatīties, kā teiksim, ka, un klausīties kaut kādas atsauksmes pa dejošanu, ja, kad ai, nē, nu tā, šitā te mūs tur, uz mūs tur bļauj un aiz matiem plūcina un tā tālāk. Un, nē, es nekad neiešu uz dejošanu. Tad, nu, mēs vienkārši mēģinām šinī te modelī parādīt, kad pie laba rezultāta nonākt arī savādākā veidā ar prieku. Es tagad esmu beidzis skolu un ir jāsāk kaut kur strādāt un tā, ja, protams, brīvais laiks atradīsies, protams, es arī ar to nodarbošos. Vienozīmīgi. Ākslupā? Jā. Jūs esat laikam viss maziņākā šeit. Jā. Cik tev ir gadu? 8. Jā, man ir 8. Bet es saprotu, ka tu jau nedejo pirmo reizi. Nē. Cik reizi jau teisti? 3. Ko tad pirmajā reizē dejoji? Mauglija un un spēlēju dancoju. Tad tu arī ne pirmo reizi, ja? Nē, es esmu arī 3 reizes bijis tagad. Bērniem un jauniešiem šī kopīgā nedēļa nebija tikai deju mēģinājumi, bet arī iespēja piedalīties latvisko rotu meistarklasēs. Līdz ar to gan apgūstot zināšanas par rotu nozīmi un izgatavošanu, gan arī, lai tās varētu izmantot pie tērpa uzvedumā. Un lai šī nedēļa bērniem būtu piepildīta un arī izdevies gala koncerts, savu roku pilikuši daudzi Burtnieku novada iedzīvotāji. Man apkārt ir fantastiski cilvēki, kas neatsakās savu palīdzību un ir gatavi iesaistīties šajā projektā. Un vispirmām kārtām tā noteikti ir Burtnieku kultūras centra vadītāja Ingu un Vintēna. Tāpat mums katrā pagastā ir savu koordinātoru skolotāju, kas iesaistās un aktīvi tieši apģērb bērnus, veidošu radošumu. Viņi paši visi kopā ir, arī būs veidojuši šos savus tērpus. Ja, tas ir ļoti, ļoti liels darbs, ko tieši iegulda tie cilvēki, kas ir nu, tā kā pienācēji. Ja. Kā bija? Nobruši esat? Jā, esam. Gribas ēst. Cik tad ilgi jau mēģinat? Es teiktu, apmēram varbūt stundu vai divas. Es īsti nezinu, es neskatījos laikā, kad mēs sākām. Bet tagad ir vakars un no rīta arī mēģinājāt? Jā, mēs no rīta mēģinājām. Un tad visu šo nedēļu, ja? Jā, visu nedēļu. Es ceru, ka visiem pavisam patiks un arī mums būs prieks beigās. Deju uzvedums no gaismas līdz gaismai jau rīt vakar, kad rietēs saule pie Butnieku ezera. Latvijā ozols tiek uzskatīts par spēka simbolu, taču kas to būtu domājis, ka pirms vairākiem gadsimtiem tieši Baltijas ozoli tika izmantot par pamatni mākslas darbiem. Baltijas ozola projekta apvienotā komanda ieradās Talsu Paugurainē, lai apskatītu ozola audzes un atklātu zinātnisko katalogu.
Balties Ozolu, projekta pētnieku un zinātnieku komanda ieradās Talsos, lai dotos ekspedīcijā pa Talsu Paugurainas ozolu audzēm. Iegūtos rezultātus izdevies apkopot zinātniskajā katalogā, kura atklāšana notika Laucienes pagasta mācību centrā Meža māja. Šodien pēc daudzu gadu ilga un rūpīga darba tiek atklāts zinātniskais katalogs Baltijas ozoli. Un mēs esam izvēlējušies šodien iziet no kabinetiem un zinātnieki gan no Latvijas universitātes, gan no Mežzinātnes institūta Silava, gan no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ir atbraukuši šeit uz Talsu Paugurainu, kas ir slavena ar saviem ozoliem, ar saviem ozolu mežiem. Katalogs ir par holandiešu glezniecību, kas ir gleznota uz Baltijas ozolu paneļiem. Un tas ir noticis 16. 17. Gadsimtā un būtībā, ja mēs skatāmies lielos muzejus kā Lūvru vai Rijksmuzeju vai Prādo, tad ļoti daudz tas, kas ir holandiešu glezniecība, tā visa ir uz Baltijas ozoliem. Un mēs esam veikuši arī lielu pētniecības darbu, lai pārliecinātos, kāda ir mūsu Holandas mākslas kolekcija. Un arī šeit šie rezultāti ir ļoti patīkami, jo gan DNS izpēte, gan arī dendrochronoloģiskā izpēte norāda, kāda šie darbi ir tiešām gleznoti uz Baltijas ozola. Un šodien mēs skatāmies varbūt uz nākotni vairāk, jo mēs skatāmies, kādas ir ozola jaunās audzes. Katalogā mēs vairāk runājam par to, cik daudz šo ozolu šeit mūsu zemē bija 16. 17. Gadsimtā, tad šodien mēs skatāmies, kāds ir šis stāvoklis, kādi ir šie ozoli, un, protams, tas ir arī interesanti, jo reti jau, kad satiekās tādi dažādu nozaru pētnieki vienu vietu, jau parasti mēs strādājam katrs vai nu savā muzejā vai institūtā vai universitātē, bet šeit mēs satiekamies visi kopā, lai priecātos par šo katalogu, kurš arī no šī brīža būs pieejams visiem. Tas interesantais sadarbības pasākums, kas mums bija ar māksliniekiem, bija meklēt atbildi uz jautājumu, vai tie paneļi, jeb dēlīši, uz kuriem ir gleznojuši tie vecmeistari, vai tie tiešām nākuši no Latvijas. Šīm analīzēm mēs noteicām, ka tie holandieši ir tikuši tieši pie austrumu izcelsmes ozolu dēlīšiem, un tāpēc mēs varam tagad tā droši, puslīdz droši atbildēt un apstiprināt, ka jā, tiešām mūsu Latvijas ozoli nokļuvuši Rietumu Eiropā un nonākuši tad pie šiem gleznotājiem. Uzdevums bija izpētīt šo koksni, uz kā šie koksnes paneļi, uz kā tās gleznas ir gleznotas. Tas lielākais izaicinājums ir izdalīt kvalitatīvu DNS, jo, protams, šās gleznas ir, nu, cik tur simtiem gadus vecs, viņi nav saglabāti optimālos apstākļos un tā tālāk. Nu, tad tas lielākais izaicinājums mums ir paņemt tos paraugus un izdalīt kvalitatīvu DNS. Tas pārējais, tad mēs varam salīdzināt iepriekšējiem pētījumiem, salīdzināt to izcelsmi. Dendrochronoloģija ir zinātne, kura pēta koka gadskārtas. Tas palīdz kokus datēt ar viena gada precizitāti, kā arī noteikt, no kura reģiona tie nākuši. Šāda veida pētījums Latvijā notika pirmo reizi. Tādēļ rūpīgi tika pārdomāts, kā nonākt pie rezultāta. Pētnieku rīcībā bija 6 gleznas, kuru pamatnes no dienas saistāmas ar Baltijas reģionu, taču 6. Pamatne nākusi no Vācijas. Būtībā tā ir koka, tāda dienas grāmata, ko koks ikā raksta gadskārtā savā dzīves laikā. Lūk, un tad ikā mēs mēģinām to dienas grāmatu lasīt un iegūt to informāciju, nu, ko tu var dabūt. Nogludināt tās gadskārtas, lai viņas ikā būtu redzams. Tikai tik daudz bišķiņ pieslīpēt un pēc tam fotografēt. Un būtībā to neviens skatītājs pēc tam to vietu vairs neredz. Mums ir jādomā par to, lai tie ozoli būtu ne tikai mums, bet būtu arī nākošajām cilvēku paaudzēm, kas Latvijā dzīvos. Un sākām ar tādu vecu ozolu audzi netālu no Laucienes un pabeidzām šeit pie šķēdes, kurā mēs parādījām cilvēkiem, ka mēs mākam ozolus arī stādīt un audzēt, lai būtu ne tikai vecie, bet arī jaunie. Tas vairs nav, ka tikai runā par kaut ko abstraktu, bet tas tiešām mēs saprotam, ka nav jau nekas mainījies, ir mainījušies gadsimti, bet šie skaistie brīnišķīgie ozoli, viņi tepat vien ir. Pētnieki atzīst, ka zinātniskā kataloga izveide apvienojas vairāku nozaru speciālistus, kuri katrs var lepoties ar vairāku gadu garumā loloto projektu.
Sanita Liepiņa, Evelīna Līna Petroviča, Ģirds Grenavecs, Talsu televīzija. Sporta un atpūtas bāzes Smecersils pēdējos gados pārvērtusies līdz nepazīšanai, īstenojot virkni projektu no sportista atzītas vietas, tā kļuvusi par pasaules līmeņa sporta bāzi, kura treniņiem un nometnēm labprāt izmanto nevien mūsu pašu, bet arī ārzemes sportisti. Arī šobrīd Madona aizrit starptautiski nometni junioriem, par ko plašāk turpinājumā. Profesionāli treneri, motivēti jaunie sportisti un nu jau droši var teikt pasaules līmeņa sporta un atpūtas bāzes Smecersils. Tā ir Madona, kur gatavojoties jau nākamnedēļ plānotajam pasaules čempionātam rollerslēpošanā, paralēli vēl pēdējiem sagatavošanās darbiem aizrit starptautiska junioru treniņu nometne. Esmu atbraucis, lai uzrunātos pasaules čempionātam, kas notiks vasarā. Un arī uzrunātos Latvijas čempionātam, kā arī šogad būs pasaules čempionāts, nākamgad būs pasaules čempionāts junioriem un šogad būs atlase. Šajā trasmē esmu jau bijis un man ļoti, liekas ļoti kvalitīvi un labi. Šobrīd notiek pēdējie varbūt vēl būdarbiņi, lai sekmīgi tiktu pabeigts šīs biatlona šautuves startu finiša laukuma arī asfaltēšana. Šobrīd jau notiek starptautiska FIS atbalstīta nometne, par kuras būšanu šeit Madonā domājam arī nākotnē. Ir atbraukuši sportisti no 5 valstīm, kā arī pieaicināti gan speciālisti no Latvijas, gan arī pasaules čempionāts Ragnārs. Šeit esmu jau 5. reizi. Allaš te ir paticis, taču šoreiz gandarījums ir vēl lielāks, jo neesmu šeit atbraucis sacensties, bet trenēt jaunatni. Kā vienmēr uzsveru, trenēties ir jāsāk ļoti agri. Pie tam galvenais, lai bērniem būtu patīkami. Jautri un arī izklaides elementi. Lai nav tikai monotons darbs, lai ir rotaļas spēles, arī šodien mēs noteikti darīsim ko interesantu. Tādas nomenes notiek daudzās vietās Eiropā, kur federācija atbalsta, un tas viņi finansē to, lai jaunieši no dažādām valstīm trenētos kopā un arī treneri sabrauktu un viens no otru mācītos, sadraudzētos un gūtu kontakts un tādā veidā kopā trenētos un iegūtu viens no otru vairāk un valsts sadarbība arī uzlabotos. Kā viens no lielākajiem nometnes iegūmiem tiek minēts starptautiskais treneru kolektīvs, kā arī Madonas sporta bāzes infrastruktūra. Viņi var mācīties no citu valstu treneriem, sevišķi no Ragnāra Andersena no Norvēģijas. Viņš ir kā tāds galvenais mentors ar savu pieredzi. Un tas ir viena lieta, kad ir daudz dažādas pieredzes kopā un viens no otru mācās. Otrs, protams, Madonas bāze, kas ļoti strauji attīstījusies. Arī šobrīd mēs stāvam jaunā laukumā, kas ir kā starta un finiša laukums arī pasaules čempionātā paredzēts. Un šo var arī ļoti labi izmantot treniņu procesā, tādā apmācībā. Un, kas saka, atzīst, ka viņš arī ir tik liels laukums reti, kur ir īstenībā asfaltēts. Tas ir pietiekami ekskluzīvi, ka Madonā šobrīd arī ir tā. Tā ka trasa ir ļoti laba un labi sagatavota, un mēs viņu izmantojam pilnībā. Iebraucot Smecersilā šķita, ka esam kaut kur Šveicē. Ļoti lieliska vieta ar izciliem darba apstākļiem un nākotnes perspektīvu. Arī pati nometne ir īpaša, ar tik augsta līmeņa instruktoru. Kad runājam mēs treneri, bērni dzird, taču kad runā Regnārs, viņi saprot uzreiz. Arī laikapstākļi ir kā radīti treniņiem. Pie mums Ukrainā pašlaik ir plus 30 un vairāk. Te brīžiem uzsmidzina, tas atsveidzina. Domāju, ka katrs dalībniekiem būs vērtīgu graudu turpmākai attīstībai. Šādā nometnē es esmu pirmo reizi, un tas man noteikti palīdzēs arī tālākiem mērķiem, kas būtu piedalīties pasaules kausā labi nostartēt, tā lai pašai ir prieks. Vingrinājumi no parastā treniņa noteikti ir citādāki, ir tā kā savādāka pieeja visam un arī, protams, profesionālāka. Tuvākais, lielākais mērķis noteikti ir labi nostartēt pasaules čempionātā Madonā 20 km distancē, kurā es arī startēju. Un, protams, iegūt daudz jaunu zināšanu no norvēģu trenera un arī mūsējā Edgara Bernāna. Kas ir tas, ko tu gribi pieslīpēt šeit vairāk? Protams, zinot, ka norvēģu treneris ir sprinteris, tas nozīmē, ka liels uzsvars tiks līgts uz sprintiem, kas arī ļoti noder. Un domāju, ka būtu arī jāveido dažādi ātruma treniņi, lai labāk sagatavotos garajai distancei. Pagaidām esmu piedalījies pārsvarā Latvijas, Igaunijas čempionātos. Tur ir iegūtas arī pirmās vietas.
Bet skatoties uz priekšu, vēl ir visi lielie pasākumi, uz kuriem tad arī tiecos. Un tuvākais no tiem jau pieminētais pasaules čempionāts roller slēpošanā, kas no 7. Līdz 11. Augustam Madonā pulcēs labākos sportistus junioru un pieaugušo grupās no aptuveni 20 pasaules valstīm. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija. Bet pirms atvedāmies vēl palūkosim, kādi tad bijuši apspriestākie, arī interesantākie, neparastākie temati Latvijā, par kuriem cilvēki runājuši un iespējams turpin diskutēt internetā. Par to pastāstīs mans kolēģis Elvis Krastiņš. Esiet sveicināti, ir klāt piekdiena, kas nozīmē, ka apskatīsim to, kas tad ir bijis aktuāls un apspriests internetā. Vasara ir dažāda festivāla laiks, un tieši pagājušajā nedēļā ir izskanējis festivāls Pozitīvus. Ar dažādiem foto un iespaidiem no šī festivāla ir dalījušies arī interneta lietotāji. Tā piemēram, kāds Twitter lietotājs ir ievietojis šādu foto no The 1975 koncerta. Piekritīsiet, izskatās visnotaļ krāšņi. Tikmēr kāds cits Twitterists nav īsti bijis apmierināts ar pasākuma organizatorisko sniegumu, taiskaitā nepietiekamo tolašu skaitu. Bet kāds cits atsīgs apmeklētājs ir ievērojis, ka netālu esošajā veikalā ir izpirkti vislētākie vīriešu kontracepcijas līdzekļi. Facebook komentāru sadaļa, kas ir veltīta ar pozitīvu saistītiem notikumiem, ir visnotaļ raiba. Kamēr daži kritizēja pozitīvus mūzikas mākslinieku izvēli, citi tikmēr priecājās un pasakās par pasākumu. Interesanti, ka daļa festivāla apmeklētāji bija īpaši piedomājuši pie ārējā izskata, īpaši ņemot vērā to, ka festivāla laikā pat ir notikusi neoficiāla modes skate. Arī par šo pasākumu cilvēku domas dalās. Dažiem šādas ārišķības liekas degradējošas, citi tikmēr uzskata, ka šāds apģērbs jau nav nekas īpašs un pieder pie festivāla kultūras. Arī valsts policija ir dalījusies ar savu foto kolāžu, kur atspoguļojuši savas aktivitātes festivāla laikā. No festivāliem pārējiem uz medijiem, jo no NEPLP, jeb Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs amata, grasās atkāpties Dace Ķezbere. Lai gan iesniegums vēl neesot uzrakstīts, tomēr šīs ziņas jau ir publicējuši lielākā daļa Latvijas mediju, un arī interneta komentētājiem ir ko teikt. Tā piemēram, Delfos izskan dažādi viedokļi, kā piemēram tas, ka NEPLP būtu jāapvieno ar citām valsts organizācijām vai vispār jālikvidē, minot iespējamo politisko ietekmi. Tā arī pie LTV video, kurā Dace Ķezbere min savu iespējamo atkāpšanos, varam redzēt komentārus, kas tiešā veidā norāda uz šī gadījuma politisko aspektu. Turpināsim pētīt, kā attīstās šī situācija. Un visbeidzot noslēgsim ar kādu smieklīgu video. Dažādas interesantas situācijas gadās arī mūsu kolēģiem. Tā piemēram, Talsu TV žurnālistei izmēģinot disku golfu, sportu, kur bumbiņas vietā izmanto lidojošo šķīvīti, netīšām ar to sanāca iemest nevienam citam kā operatoram. Tas arī šoreiz viss no manis līdz nākamajai reizei. Ar šo internetu apskatu raidījumu arī noslēdzam, lai jums izdevušās brīvdienas un raidījumā ikdiena tiksimies atkal pirmdien. Atā!